Labdien! Šoreiz aplūkosim, kā var izmantot formulas OpenOffice OrgCalc un arī jebkurā citā izklājlapa lietotnē. Pirmais, kas ir jāsaprot, ka OpenOffice OrgCalc programmā formulu veidošana ir pilnīgi pretēja matemātikai. Matemātikā mēs esam pieraduši rakstīt sekojoši 1 plus 1, vienādības zīme, un saņemt atbildību paši izreikināt šajā gadījumā, tas ir 2. OpenOffice org un jebkurā citā izklājlapa lietotnē ir jāpielieto pilnīgi pretējs mehānisms, jo šajā pirmajā gadījumā, kuru es esmu uzrakstījis, tiek demonstrēta informācija, kas ir vienkārši teksts. Ja es vēlos veikt aprēķinu, tādā gadījumā man ir jāsāk ar vienādības zīmi. Un tad, kad es esmu uzspiedis vienādības zīmi, tad 1 plus 1 ir matemātisks aprēķins, un nospiežot Enter, es saņemu atbildi 2. Kādas ir iespējamās matemātiskās zīmes, kuras mēs šeit varam izmantot? Mēs varam izmantot saskaitīšanu, mēs varam izmantot atņemšanu, dalīšanu un reizināšanu, kas ir zvaigznīte. Minēšu blakus piemērus. 5 plus 5 ir 10. 5 mīnus 5 ir 0. 5 dalīts ar 5 ir 1. Savukārt 5 reiz 5 ir 25. Ir vēl viena zīme, kuru šeit var izmantot, un šo zīmi sauc par kāpināšanas zīmi, un tādu mēs varam iegūt ar Shift 6 palīdzību. Piemēram, 5 pakāpē 2, tātad tas ir kvadrātā, arī ir 25. Protams, var izmantot iekavas, piemēram, 1 plus iekavās 5 mīnus 4 un jebkāda cita veida kombinācijas ar visām šīm zīmēm 5 plus 5 reizināts ar 2 plus 2. Tātad mēs varam pielietot šādas zīmes jebkādā veidā un izveidot tādas matemātiskās izteiksmes, kādas mums ir nepieciešamas. Šie ir elementāri aprēķini, kurus mēs varam veikt jebkurā izklājlapa lietotnē, tā skaitā OpenOffice OrgCalc. Protams, ja mēs izmantojam šādā veidā programmu, tad visdrīzāk mēs varam pielietot kaut vai Microsoft Windows iebūvēto kalkulātoru vai arī jebkuru mobilā telefonu vai galda kalkulātoru, jo šajā gadījumā, protams, zūd jēga izmantot šādu te programmatūru. Vēl es vēlos šajā brīdī uzreiz pateikt par standarta kļūdām. Piemēram, ja mēs rakstīsim 1 dalīts ar 0, nospiežot Enter, ir paziņojums, ka dalīt ar 0 nedrīkst. Tādēļ ir šāds paziņojums. Ja es rakstīšu 1 dalīts ar, piemēram, x, tādā gadījumā būs mazliet savādāk. Konkrētajā gadījumā OpenOffice piedāvā jautājumu, vai tik tiešām es vēlos dalīt. Ja es nospiežu šo te yes, tādā gadījumā man parādās vienkārši vieninieks. Ir līdzvērtīgs nianses, kas ir jāzina, piemēram, ja mēs 1 dalām ar a, tādā gadījumā nospiežot Enter, uzreiz parādīsies funkcija abs. Par funkcijām mēs runāsim nākamajā nodarbībā. Ja es dalīšu ar s, tādā gadījumā parādīsies sum funkcija. Un arī citas funkcijas, kuras var būt, ka parādās. Bet, ja es dalīšu ar q, tādā gadījumā būs paziņojums name. Citiem vārdiem sakot, mēs nevaram dalīt skaitli ar tekstuālu informāciju. Ja gadās situācija, ka skaitļi ir gana lieli,
un atbildes vairs neietilpst vienā šūnas platumā, tādā gadījumā parādīsies šāda informācija, kas ir restītas. Un gluži vienkārši ir jāpaplatina tādā gadījumā šūna, lai šī informācija varētu tikt atspoguļota. Elementāros aprēķinos var pielietot arī šūnu relatīvo un absolūto adresāciju. Piemēram, ja es 5 reizināšu ar šūnu A2, tādā gadījumā es iegūšu 10. Ja šūnā A2 es mainīšu šo te lielumu, piemēram, uz 5, tad, protams, arī šeit šī te formula mainīsies. Jebkuru formulu es varu mainīt formulas joslā, rediģējot šeit, piemēram, uz A3 vai uz B3. Vai arī es varu veikt dubult klikšķi šajā šūnā un tādā gadījumā ievadīt šeit tādu lielumu, kādu es vēlos, vai arī klikšķinot ar pēli, izvēlēties šūnu no šī te apgabala. Dažreiz ir nepieciešams formulas redzēt. Konkrētajā gadījumā šeit jūs redzat, ir ievadītas formulas, bet šī programma izvada tikai rezultātus. Formulas ir paslēptas. Piemēram, skolotājs, ja grib redzēt, kā skolnieki ir pildījuši darbu, vai viņi ir sarakstījuši šos te rezultātus ar roku, vai arī tik tiešām ir izpildījuši konkrētās formulas, tādā gadījumā ir ātri iespējams pārslēgties un demonstrēt visas šeit izmantotās formulas. Turklāt var gadīties, ka jūs vēlaties, lai šūnā būtu redzams vienāds, viens dalīts ar Q. Piemēram, jums ir jāuzrakst kāda formula, nevis tās aprēķins. Šajā gadījumā programma mums to neatļauj darīt, jo tiklīdz tiek uzrakstīta vienādības zīme, tā programma pieņem, ka jūs vēlaties veikt aprēķinus. Lai ieslēgtu tādu režīmu, kurā būtu redzamas formulas, ir jāiet uz izvēlni Tools, kurā atrod Options, un no OpenOffice.org/calc jāizvēlas sadaļu View. Sadaļā View ir jāatzīmē iespēja display formulas, tas nozīmē attēlot uz šīs te lapas formulas. Un pēc OK nospiešanas būs redzamas visas šeit izmantotās formulas. Šīs te restītas atkal nozīmē, ka divi skaitļi neietilpst vairs šajās šūnas un kolonas platumā. Šajā brīdī tiek demonstrēts pilnīgi visas formulas, kādas ir izmantotas konkrētajā lapā, un rezultātā ļoti ātri var pārskatīt un ļoti ātri var redzēt, vai ir izmantoti pareizie aprēķini, vai šīs te formulas ir iespējams arī izdrukāt. Tai skaitā tagad ir iespējams redzēt vienādības zīme 1 dalīts ar Q. Ja nav nepieciešams redzēt formulas tādā gadījumā, tas noteikti ir jāatslēdz, jo pretējā gadījumā šie rezultāti vairs nebūs redzami. Tādēļ es pārslēdzos uz Tools Options un OpenOffice.org/calc sadaļā View atceļu šo display formulas režīmu, pēc kā tiek attēlotas uzreiz vērtības, kuras iegūst izmantojot konkrētās vienības un konkrētos aprēķinus.